Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evanģēlījumā, 2. nodaļā, no 19. līdz 23. pantam. Kad Hērods nomira, redziet, kā Ganes eņģēlis parādījās Jāzepam sapnī Eģiptē un teica: Cēlies! Ņem barību, viņa māti un dodies uz Izraēlu zemi, jo tie, kas tīkoja pēc bērna dzīvības, ir miruši. Un cēlies, viņš ņēma bērnu un viņa māti un atnāca uz Izraēlu zemi. Bet, izdzirdējis, ka jūdejā Arhēlais valda savā tēva Heroda vietā, Turp nonācis viņš apmetās nāceretē. Tā piepildījās, ko kungs ir runājis saviem praviešiem. Viņus augs par nācereti. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā rītā mūs aizpulcināja pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, adari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Amen. Jaunā gada sākumā mēs mēģinām nu, kaut uz mirkli, bet tomēr nedaudz aizdomāties par nākotni. Nezinu, kāda tā būs. Kas šogad notiks ar mani, man tuviem cilvēkiem? Mūsu zeme, sabiedrību, jau šo pasauli. Droši vien, globāli raugoties, viss būs kā parasti. Dažkur uz šīs zemeslodes vienmēr ir karš, vētras, plūdi, sausums, neraža, bats, bezdarbs, izmisums, nāve. Un tam visam pa vidu. Mūsu izmisīgie centieni kaut kā noturēties un izdzīvot. Strādājot, veidojot attiecības, raudzinot bērnus, lūdzot dievu. Šai veidienai paredzētais evaņģēlīšu lasījums man uzvedināja uz tādām diezgan eksistenciālām pārdomām. Iemērojot, tas sākās ar vārdiem. Kad heroīds nomira. Dīzina, vai heroīds to gadu bija ieplānojis nomirt. Normālos apstākļos neviens neko tādu neplāno. Vēl jau mazāk heroīds. Tieši otrādi, viņš bija cilvēks, kas visiem iespējamiem līdzekļiem centās izvairīties no jebkura apdraudējuma. Viņš patiešām bija paranoisks. Ar varu apsēsties tirāns, kurš nogalināja ikvienu, par kuru viņam radās kaut vismazākās aizdomas, ka tas apdraud viņa pozīcijas. Vai tas būtu jaunzimušais Jēzus, vai rūtīt politiskie konkurenti, vai viņa vistuvākie cilvēki. Viņš nogalināja sievu un divus savus dēlus. Un tomēr viņš nomira. Turklāt diezgan sāpīgi un mokoši, ciestams no kādas chroniskas slimības. Kad tas notika un ļaudis to uzzināja, ne tikai Jānis un Marija, bet visticamāk, tūkstošiem un tūkstošiem cilvēku atvieglot, elpoja. Hērods vairs nenogalinās, nemocīs, nemocīs. Vai tiešām bija? parādīsies cerība uz labāku dzīvi. Vai tiešām bija parādīsies iespēja atgriezties atpakaļ uz mājām? Kungam anģelis parādījās Jāzipam, apgādājot, apgādājot, ņem bērnu un viņa māti un dodieties uz Izraēlu zemi. Jo tie, kas tīkoja pēc bērna dzīvības, ir miruši. Un viņš cēlies, ņēma bērnu un viņa māti un atnāca uz Izraēlu zemi. Kopš tiem laikiem pasaulē jau nekas nav mainījies. Jo projām lielākas vai mazākas valstis, vai kā citādi organizētas ļaužu masas, vada šādi paranoiski ar varu apsēsti tirāni, kuru valdīšanas metodes iedvesmo šausmas un rada ciešanas viņiem pakļautajiem cilvēkiem. Jo projām cilvēki ir spiest atstāt savus mājas un savu zemi, jo citādi ir jāriskē ne tikai ar savu labklājību, bet arī ar veselību un dzīvību. Un joprojām ziņas par šādu tirānu nāvi tiek uzņemtas ar atvieglojumu un prieku. Bet stāsts, kā jau to nojaušam, protams, nav tikai par Herodu. Un pat ne par vienu no viņa dēliem, Arhēlaju, kas pēc tēva nāves tikpat brutāli un nežēlīgi turpināja pārvaldīt vienu no jūdejas provincēm. Lai gan šajā pirmā pārā mēs diezgan skaidri redzam, kā dēļ un kādā veidā ļaunums cilvēku sabiedrībā turpina pastāvēt arī pēc konkrētā ļaunuma nāves. Proti Tas tiek nodots no paudzes paudzē, iemācīts, atkārtots un nostiprināts. Dievs savulaik brīdināja savus ļaudis: Es, kungs, esmu greissirdīgs Dievs, kas piemeklē tēvu vainas pie bērniem, līdz 3. un 4. augumam - tiem, kas mani īst, bet es daru žēlastību tūkstošiem. Tiem, kas manī mīl un kā tur manus paušļus. Citiem vārdiem, ļaunumam ir vislielākās iespējas un izredzes īstenoties tur, kur mēs cilvēki pazaudējam kādu ļoti būtisku orientieri, ablību pazīt dievu, apzināties, ka dieva īsteno būtību, mīlestību. Apostols Pāvils vēstulē Romežiem, nu, nu pat argumentējis par labu valsts respektēšanai, viņš atgādina šīs dievotās vāras pamatu, uz kura tai būtu jāstāv, uzdevumu, kas tai būtu jāīsteno, proti, bauslis. Nepārkāp laulību, nenogalini, nezodas, neiekāro, un, ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi! kopā izsakāmi šajā vārdā: mīli savu tuvāko kā sevi pašu, mīlestību tuvākajam ļaunu nedara. Tā tad baustības piepildījums ir mīlestība. Bet kā jau sacīts, šis skumjais stāsts nav tikai par Herodru vai viņa dēlu Arhēlai. Tas ir stāsts, tas arī ir stāsts par mums. Arī mēs kādu dienu nomirsim. Visticamāk, nepārāk to gribējuši vai plānojuši. Kad tas notiks, un citi to uzzinās, kāda būs viņu reakcija? Varbūt viņiem sapnī parādīsies kunga anģelis un sacīs, ka beidzot tas ir noticis. Jūs varat būt brīvi. Tas, kurš visu šos gadus jums darīja pāri, ir mūris. Jums atkal ir parādīsies iespēja normāli dzīvot. Un cilvēki atviegloti nopūtīsies. Tas būtu traki, vai ne? Vēl trakāk ir tas, ka nemaz nav jābūt paranoiskam ar varu apsēstam tirānam, diezgan pamatīgi apgrūtināt un sarežģīt viens otra dzīvi. Mēs to, protams, arī daudz smalkākos, ne tik acīm redzami brutālos veidos. Glavākais, mēs to labi zinām, nu, jau ir nesam pavisam akli iepratim savas personības ēnas pusēm. Un, laikam jau pavisam noteikti var apgalvot, ka ik viens no mums Līdztekus dažādiem mūsu personības aspektiem dzīvo arī Hērods. Tikai droši vien lielākai daļai no mums ir paveicies, ka viņa vārds nav tieši tāds pats kā jaunās derības aprakstītajam valdniekam. Proti viņu sauca Hērods lielais. Mūsos visticamāk lielākoties mājo. Taču tas, kas viņiem abiem ir kopīgs, gan herodam lielajam, gan herodam mazajam, tas ir bailes. Bailes un nespēja uzticēties un paļauties. Amerikāņu telologs Sandīks Falksons vienkāršs un trāpīgs par šīm. Bailēm raksta, kādā savā grāmatā, ar nosaukumu Tas nāca no iekšienes. Savā ilgstošajā mācītāja kalpošanā viņš bija pamanījis, ka tieši bailes un nespēja paļauties ir auglīga augsne alkatībai. Tā ir iekšēji pārliecība, un kā jau noprotam, kļūdaina pārliecība. Ka šajā pasaulē nav viena, kas spētu par mani parūpēties. Gribu ieskaitot. Un tāpēc ir tikai viens, kura uzdevums ir to paveikt. Tas pats. Es pats tikai varu parūpēties par sevi. Bet, redziet, būtu svarīgi šādu pārliecību nesajaukt ar pieaugušais un nobriedušais cilvēku spēju parūpēties par sevi, uzņemties atbildību, pieņemt un īstenot lēmumus, kas nodrošina eksistenci un veicina tālāku attīstību. Pieaudzis un nobriedis cilvēks to dara izsvērti un līdzsvaroti. Proti, izdarījis visu pēc labākās sirdsapziņas un savām iespējām, viņš ļauj notikumu gaitai. Un akceptē gala iznākumu, lai kāds tas būtu. Gala iznākums dažkārt ir tāds, ar kuru ir jāsamierinās. Jā, dažkārt ir iespējams kaut ko piekrist. Dažkārt varbūt ir jāapstājas pašam. Jo kļūst skaidrs, ka kaut kā nedabūšana vai atteikšanās no kaut kā, lai arī sāpīga. Tomēr nāk par labu personības izaugsmēji. Tā arī kojas pieaudzis un nobriedzis cilvēks. Turpretī alkatīgu cilvēku baro bailes, paniskas bailes, ka pietrūks, ka nedabūšu. Tas ir sirds stāvoklis. Un ir attiecināms uz ļoti dažādām mūsu dzīves sfērām. Vai runa būtu par naudu, vāru, slavu, statusu un tam līdzīgi. Liela māja, jaudīga mašīna, prestižs amats, perfekta sieva, ģeniāli bērni - ir tikai daži no tādiem alkatības pietiekami redzamiem mērķiem un uzstādījumiem. Taču alkatība ir garīgs stāvoklis. Tādēļ ārēji grūti vērtējams. Turklāt ar alkatību sirdstošu cilvēks visticamāk nekad līdz galam nedabūs to, ko vēlas. Jo vienkārši viņa apetītei, jeb viņa bailēm, nav arī robežu. Viņš ir nepiesātināms. Kaut ko ieguvis, kaut ko sasniedzis, viņš vēlas vēl. Un vēl, un vēl. Turprastā cilvēkam klāt pie esošā slimīgā dvēseles stāvokļa izmanto arī dusmas un skaudību. Skaudību par to, ka kādiem ir kaut kas tāds, kādam nav. Un dusmas par to, ka kāds vilšus vai nevilšus ir nostājies starp viņu un to, ko viņš ir iekārojis. Tas ir tāpat kā mēģināt izsalkušam sunim atņemt viņa kaulu. Viņš rūkās un, ja nepieciešams, kodīs. Viņš darīs visu, lai aizstāvētu savu ēdienu. Ja lielā badā, viņš vienkārši aizgūtnēm centīsies visu pēc iespējas ātrāk aprīt. Tas pats ar mums. Minēto baļu izjūtu, neusticēšanos, paļāvību trūkumu. To visu mūsos ir izraisījis ilgstošs bads, mīlestības un cilvēcības bads. Tas ir tāds nemitīgs trauksmes un apdraudējums, apdraudējums, kurā atrodas cilvēks. Tāds bada stāvoklis kurā visas domas, visa rīcība tiek pakārtota tikai vienam. Kur dabūt ēdamo, kā izdzīvot, kā pastāvēt. Tas kļūst par tādu eksistenciālu, bāzisku, dzīvesvietisku stāvokli. Varbūt būsiet pamanījuši, ka viens no pēdējo mēnešu interneta hitiem ir kāds video. No viena brīvdabas voljera, Krievijā, kurā mitinās tīģeris. Varbūt esat redzējuši. Katru reizi, kad amatā ieradus viņa aplokā ir ielaiduši kādus sīkākus dzīvniekus apēšanai, tīģeris to arī ir veiksmīgi izdarījis. Tie pārbiegušie, bēg, viņam ieslēdzas medību instinkts, jo izsaukums, bats arī dara savu. Un nabaga dzīvnieciņa beigas savukārt eksistē tīģeris obos. Bet, kā jūs iespējams zināt, reiz viņam pagadījās krāpniecība, kurš tā vietā, lai baigtu pārņemt bēgtu, drosmīgi nostājās tīģerim pretī, kā līdzīgs pret līdzību. To, ka pāri visam ir apēsts. Darbinieki pamanīja pēc tam, kad ieraudzīja tos kopīgi spēļām pa vuljēru. Āzis ir nofotografēts guļamā tīģerā, kā arī savā zemniekā zem zem zemes smītnē. Māstīt, ka tīģeri sasot mēģinājis iemācīt imunitāti. Kā vēstīja ziņu portāli, aiz cieņas pret āzi. Tīģeris tagad tiek regulāri piebarots ar trušiem, jau nu, tādēļ, lai nerastos pārāk liela izsalkuma izjūta. Tikko ir sācies jauns gads. Kāds tas būs? Kas diktēs un noteiks mūsu domas, vārdus un darbu? Izsākums, bailes, alkatība, bailes par sevi, savu vietu, savu pozīciju. Kā mēs to centīsimies izcīnīt, kā mēs to centīsimies nosargāt? Vajājot, medījot, savtīgi izmantojot tos, kas vājāk, neaizsargātāk par mums. Kā mēs paietināsim? Ar ko piepildīsim savu dvēseli? Ziniet, Kristus iedrošina meklēt Viņa klātbūtni. Nāciet šurp pie manis. Visi, kas esat bēdīgi un bardzīgi, viņš saka, es jūs gribu atvieglot. Es esmu dzīvības maize. Kas nāk pie manis, tam nesals. Un kas man tic? Tam neslāpes nemūžam. Kad Hērods lielais nomira, ļaudis atvieglot uzelpoju. Varbūt mēs varētu mēģināt šo gadu nodzīvot tā, ka cilvēki atvieglot uzelpoju mūsu ieraugot. Nekas jau daudz tur nav vajadzīgs. Tikai spēja pamanīt savas personības ēnas puses, heroju tā izskaitā, un saprast, ka vienīgi Dievs spēja remdēt mūsu dziļāko izsalkumu. Tikai Viņš to dziļāko izsalkumu mūsos spēja remdēt - izsalkumu pēc mīlestības. Un, ja to mēs esam tā apjautuši, apzinājušies, tad jau vairs tikai ikdienas, reizi no reizes, dažādās situācijās mācīties, uzticēties un paļauties, ka Dievs savā labvēlībā dod mums to, kas mums ir nepieciešams. Un lai kas šajā gadā notiks, Pāvila vārdiem runājot, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāks par labu. Āmen!